Operācija Nāves ēnā. Bet, ja runājot tieši par biznesu tādā reģionā kā Krāslava, tad no vienas puses darba vietas un darba devējus jau te visi tā kā prasa un grib, bet dabūt labus darbiniekus tā esot kā nemitīga cīņa. Šajā ziņā viņai palīdzējusi Nodarbinātības valsts aģentūras programma apmācība pie darba devēja un skolojusi un audzinājusi pati. Bet arī 1 no 10 var palikt. Un, lai par šuvēju strādātu, pirmām kārtām ir jābūt rokām un spējai strādāt, bet otrām kārtām vēlēšanās strādāt un tā tiešām uzcītīgi strādāt. Tā otrā sadaļa ir ļoti retam kuram. Un tiešām mēs esam laimīgi, ja mēs kādu atrodam. Tās ir laimīgas sagadīšanās, kad kāds ir tāds, kurš ir ar degošām acīm, ka viņš grib un viņš cenšas. Un pēc tam, kad tas ir, tad arī viņam sanāk. Un tad, protams, sadarbībā arī izveidojas speciālisti. Tāda mums ir gadījumi, bet, kā es saku, 1 no 10. Un jaunieši brauc prom, savukārt pirms pensijas vecuma cilvēki. Ne viņam gribās tur rauties un pārstrādāt vai īpaši censties. Ja? Viņa galvenais sapnis ir, tad, kad 5 beidzās darbs, ar aši skriet uz savu mazdārziņu un priecāties par mazbērniem. Tas nav slikti, tas tā ir. Un vēl tas, ko viņa jūt, ka cilvēki esot gana izlutināti ar dažādiem pabalstiem un atbalstiem. Šī saspēle, valdība sola sociālākus labumus un iedzīvotāji arvien vairāk sagaida labumus, tāpēc, ka tu esi vai es esmu nabadzīgs. Un šis sindroms, kad jo es esmu nabadzīgs, jo labāk mēs esam aizgājuši sociālismu virzienā. Paši par to nemanot. Mēs aizgājām no sociālisma, apmetām nelielu loku un atgriežamies, stūrējam ļoti konkrēti uz sociālismu. Un mēs pieprasām sociālismu. Vēlētājs pieprasa sociālismu, politika piedāvā sociālismu. Līdz ar to mēs te esam tur, kur mēs esam. Bet tā ir milzīga kļūda. Milzīga kļūda. Savukārt, ja runā par reģionu nākotni, tad tur nesot ko idealizēt. Es gribētu, lai mēs, Latvijas sabiedrība un Latvijas valdība, ļoti skaidri saprotam, ka neatgriezeniskais urbanizācijas process ir un būs. Viņš būs, krāslavieši brauks uz Rīgu un rīdzinieki brauks uz Londonu. Ja? Tā tas būs. Tā pašā laikā, protams, ka lauksaimniecība nenotiks Rīgā, viņa notiks laukos. Mežstrāde, kas ir mūsu tiešām zelts, notiks ārpus Rīgas laukos. Ja? Tātad cilvēki būs. Plus vēl būs cilvēki, kuri tiešām ar sirdi un dvēseli grib dzīvot laukos, tāpēc, ka tur ir klusums un daba. Cilvēki būs, bet cilvēku būs maz.